Sākot ar zaudējumu Šveicē un beidzot ar kaunpilno neveiksmi ciņā ar Austriju, gan hokejistiem, gan žurnālistiem un līdzjutējiem ir par ko padomāt. Skaidrs, ka šādā situācijā vainīgos atrast nav grūti, un šeit valdošais viedoklis ir, ka nākamgad uz pasaules čempionātu cerams A grupas čempionātu Krievijā jābrauc citai izlasei, gan spēlētāju un treneru, gan arī attieksmes ziņā.